Šajā modulī jūs apgūsiet, kā darbojas datu bāzes, kā darboties programmā OpenOffice.org/Base, kā izveidot datu bāzes objektus, kā modificēt datu bāzes objektus, kā izgūt informāciju no datu bāzes, kā atlasīt informāciju atbilstoši izveidotiem nosacījumiem, kā veidot datu izdrukas. Datu bāzes ir jaudīgs instruments informācijas apstrādei. Tās uzglabā informāciju, ļauj papildināt un mainīt to, izgūt noteiktiem nosacījumiem atbilstošus datus. Datu bāzes mehānismi ir ar atšķirīgu funkcionalitāti. Daži pārbauda un seko līdz informācijas integritātei, veselumam, nodrošina koplietošanu, citām atkal ir kādas citas papildus iespējas. Datu bāzes izmanto lielapjoma savstarpēji saistītas informācijas apstrādei, piemēram, transporta biļešu rezervēšanā, valsts nozīmes reģistros bankās, pacientu reģistrācijā klīnikās. Lai lietotājs varētu izmantot datu bāzi pieņemamā un ērtā formā, lieto datu bāzu pārvaldības sistēmu, programmu vai programmu kopumu, kas spēj mainīt, dzēst, papildināt, izgūt informāciju, izveidot izmantotās datu bāzes objektus, veikt citas darbības datu bāzē. OpenOffice.org sastāvā datu bāžu pārvaldības programma ir Base. Programmas versija 3 izmanto iebūvēto datu bāzes sistēmu HSQL, Hyper-Structured Query Language Database, bet ļauj arī pieslēgties citiem datu bāzu veidiem. Informācijas pārvaldīšanai programmā Base izmanto datu bāzu objektus. Tabulas, tables, formas, forms, vaicājumus, queries, pārskatus, reports. Datu bāzē dati izkārtoti tabulā vai vairākās savstarpēji saistītās tabulās. Tabula ir datu bāzes pamatstruktūra, tāpēc svarīgi izprast tās uzbūvi. Tabula organizēta horizontālās rindās un vertikālās kolonnās. Lauks satur datus par tabulas objektu, lauki veido tabulas kolonnas. Laukiem parasti piešķir nosaukumu kolonas virsrakstā, atbilstoši tajos glabāto datu veidam. Laukiem var norādīt konkrētu datu tipu, piemēram, skaitli, tekstu, datumu. Papildus var definēt lauka īpašības, piemēram, teksta garuma ierobežojumu, skaitļa decimālu daļu skaitu un formātu. Katrā laukā ievada vienu datu elementu, piemēram, izpildītāja vai grupas nosaukums vienā, albuma nosaukums otrā. Ieraksts – tabulas rinda ar saistītiem datiem. Informāciju par vienu tabulas objektu. Var izveidot datu bāzi ar vienu lielu tabulu, bet ērtāk apstrādāt informāciju, kuras dati izkārtoti vairākās tabulās. Jo lielāka datu bāze, jo svarīgāk tematiski atšķirīgas datu kopas izvietot atsevišķās tabulās. Lai nodrošinātu atsevišķu datu bāzes tabulu savstarpējo saistību, katrā tabulā definē vienu vai vairākus primārās atslēgas laukus. Primārā atslēga viennozīmīgi apzīmē konkrētu ierakstu tabulā visā datu bāzē. Primārās atslēgas lauku parasti apzīmē ar atslēdziņu. Indeksēšanu programmās izmanto ātrākai ierakstu atrašanai. Pēc noklusēšanas primārās atslēgas lauks ir indeksēts, bet šo lauku īpašību var piešķirt jebkuram laukam. Datu bāzēs vairākas tabulas veido ar mērķi novērst datu neliederīgu dublēšanos. Lai, piemēram, mūziķa dati nebūtu jāraksta atkārtot pie katra šī autora albuma ieraksta. Saistību starp tabulām sauc par relāciju.
Mūzikas ierakstu kataloga piemērā var nodrošināt saistības starp konkrētu izpildītāju vienā tabulā un izpildītāju albumiem otrā tabulā. Pirmās tabulas viens ieraksts ar grupas nosaukumu var būt saistīts ar vairākiem ierakstiem šīs grupas izdoto albumu uzskaitījumā. Šādu relāciju sauc par viens pret daudziem un apzīmē viens N. Datubāzēs izmanto arī saistību viens pret vienu, kas norāda, ka tabulas ieraksts var būt saistīts tikai ar vienu lauku citā tabulā. To apzīmē viens viens. Datubāzes ierakstu veidošanai, attēlošanai un modificēšanai var izmantot formas. Datu ievada formā ir vizuāli saprotamāka nekā tabulā un piemērotāka lietotājiem. Formas var saturēt laukus datu ievadei, lauku aprakstus, nosaukumus, darbību pogas, izvēlnes, attēlus un arī noformējumu elementus. Tālummaiņa, izvēlnes, standard rīkjosla, datu lauks, vadības rīkjosla, zīmēšanas rīkjosla. Formas datu skatā daudzas rīkjoslu pogas un formas izstrādes rīkjoslas ir neaktīvas. Un iekrāsotas pelēkā tonī, jo nav piemērojamas šajā skatā. Ieraksta meklēšana, ieraksta kārtas numurs, ierakstu kopskaits, uz pirmo ierakstu, pārvietoties par vienu ierakstu atpakaļ, pārvietoties par vienu ierakstu uz priekšu, uz pēdējo ierakstu, izveidot jaunu ierakstu, dzēst ierakstu, atjauninot, kārtot ierakstus. Datubāzes uzdevums ir ne tikai uzglabāt un uzkrāt informāciju, bet arī nodrošināt informācijas izgūšanu pēc noteiktiem kritērijiem. Piemēram, atrast mūzikas izpildītājus, kas dzimuši pēc 1975. gada. Šim nolūkam izmanto vaicājumus. Izveidotu vaicājumu var saglabāt un izmantot atkārtoti. Vaicājumu var izveidot informācijas atlasē vienā vai vairākās tabulās. Kritēriju veidošanai izmantojams arī matemātiskās un loģiskās darbības aizvietotāj zīmes. Vaicājuma rezultāti var būt attēloti datu tabulas, formas un ziņojuma skatos, var norādīt iekļaujumos tabulu laukus. Vaicājuma rezultātā iegūtos ierakstus var attēlot formā. Pārskati parasti paredzēti informācijas attēlošanai un izdrukai kādā noteiktā noformējumā. Pārskatus veido, izmantojot vaicājumu vai tabulu datus. Pārskatu izkārtojums ir modificējams, papildus var pievienot attēlus, kā arī citus noformējuma elementus.